26. janvārī Jelgavā viesojas Latvijas jauniešu izlases bāzes komanda HS Rīga. Komanda dēļ valstī ieviestiem ierobežojiem atjaunoja savu dalību Latvijas čempionātī tikai janvāra sākumā. Komanda intensīvā spēļu grafikā spēja parādīt arī dažus pārsteigumus. Atsevišķās spēlēs pieveicot tādus grandus kā Mogo LSPA un Olimpenta 2002. Savukārt Zemgalē Lalu nekādi īpaši nebija gatavojusies spēlē ar HS Rīgu turpināt gatavoties ierastā režīmā, un tas savā ziņā ir attaisnojies, jo komanda izcīnīja uzvarā rezultātu 6-1. Īpaši gribētos atzīmēt komandas rezultatīvāko uzbrucēju Kirilu Tambīvu, kurš guva divus vārtus un izdarīja trīs rezultatīvas piespēles. Papildus gribās atzīmēt mūsu rezultatīvāko aizsargu Aleksandru Galkinu, kurš izdarīja trīs rezultatīvas piespēles. Vēl gribās atzīmēt vēl vienu aizsargu Renāru Džerodu Alksni, kurš izdarīja divus rezultatīvas piespēles un guva savus pirmos punktus šajā čempionātā. Bet par spēles gaitu mums pastāstīs vēl viens aizsargs Patriks Ozols, kurš šodien guva vārtus. Diezgan laba spēle bija. Sākām diezgan labi un visu spēli kontrolējām un labi nospēlējums, uzskatu. Un ielaidām vārtus vienīgos kļūda vai bija nepiespējām galam? Tā, neizgājām no zonas ārā un viņi uzmet metiem pa vārtiem atlets un neuztaisām normāli boksauti. Pieslēdzies uzbrukumam un guvi vārtus, kāds sajūts? Vienmēr patīkam iemests tur. Grekovs labi nostrādā aizsardzībā un tam bija jūs iedoma nulē, ka viņiem uzslaus. Rītdienai spēki pietiks? Jā, es domāju noteikti. Mēs esam kārtīgi trenējušies. Un rīt jauna diena, jauna spēle un sāks no 0-0. Okay. Paldies! Trešdien, 27. janvārī, abas komandas vēlreiz tiksies Jelgavas ledus hallē pulkstens 19.30. Tiešraidi varēs vērot tikai sportcentrs.com. Mājaslapā televīzijas kanālā ieraksts būs pulkstens 23. Turam īkšķus līdz rītdienai.